Arvien tiek skaidroti iemesli, kāpēc vakar izcēlās uguns nelēma Edge Autonomy dronu ražotnē. Uzņēmumā ļaunprātīgu rīcību izslēdz. Valsts policija sākusi kriminālu procesu, bet valsts vīdes dienas ziņo, ka uzņēmumam nebija piesārņojošās darbības atļaujas. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Šorīt ugunsdzēsēji glābēji arvien turpināja darbu ražotnes teritorijā, ar termokamerām meklējot vietas, kur zem gruvešiem iespējams turpinās gruzdēšana. Tikmēr valsts vidas dienests jau ievācis pirmos piesārņojuma paraugus un skaidros dabai nodarīto kaitējumu. Dienestā norāda, ka līdz šim uzņēmums nebija vērsies dienestā pēc piesārņojošo darbību atļaujas, kas šādai rūpnīcai, kurā ražo dronus, būtu bijusi nepieciešama. Atļaujās ir aprakstīts detalizēti šīs piesārņojošās darbības veikšanas apraksts, izmantotās vielas, izmantotā tehnoloģija. Attiecīgi, ja ir kādas atkāpes no šīs tehnoloģijas un izmantotajām vielām, tad ir paredzams, ka varētu būt kaut kādas ārkārtas situācijas. Nu, katrā ziņā šie apstākļi vēl tiks precizēti un arī vērtēti. Dienestā arī norāda, ka pašlaik vēl nav izdevies uzņēmumam uzdot visus dienestam interesējošos jautājumus. Edge Autonomy pārstāvis skaidro, ka ar papīriem un prasību izpildi viss bijis kārtībā. Viss bija pēc normām, mums attiecīgi bieži notika visas pārbaudes, viss attiecīgi pēc normatīviem aktīviem, kas ir gan valsts līmenī, gan arī iekšējā uzņēmumā pastiprināti, palielināti. Par to, ka šim uzņēmumam būtu bijusi nepieciešama īpaša atļauja, kura noteikti kā jāstrādā ar bīstamām vielām un ar kādām tehnoloģijām, vidas dienests uzzināja tikai pēc ugunsnelaimes. Līdz tam uzņēmums nav bijis dienesta redzeslokā, un arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests nav devis atzinumu par ražotnes atbilstību ugunsdrošības prasībām. Tāpat arī glābšanas dienests nav veicis ugunsdrošības pārbaudes, jo ražošanas telpas nepārsniec 600 kvadrātmetru platību, kas nozīmē, ka uzņēmums nav iekļauts to uzņēmumu sarakstā, kuriem pārbaudes ir obligāts. Tāpat arī ēka nav to vidū, kurām obligāti nepieciešama valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta atzinums par būvprojektu atbilstību ugunsdrošības prasībām. Publiskajā telpā izskanējušas versijas, ka ražotnē tika gatavoti droni, kurus bija paredzēts sūtīt uz Ukrainu. To gan ražotnē neapstiprina, tā esot konfidenciāla informācija. Bet vai ugunsnelaime izraisīja ļaunprātīga rīcība? Šādai versijai uzņēmums nepiekrīt. Šajā gadījumā nē, jo ražotnes tomēr ir... ražotnēs tiek notiek darbības ar dažādām vielām, šajā gadījumā arī mūsu ražotnē, kas varbūt viens no, bet vēl ir ļoti daudz iemeslu, kāpēc tas varēja notikt, tāpēc gaidīsim izmeklēšanas rezultātus, lai varētu saprast, kas tas ir bijis. Nodarītā posta apmēra vēl nav zināmi, arī aptuvenus skaitļus uzņēmums neatklāja. Valsts policija ir sākusi kriminālu procesu, lai skaidrotu notikušā apstākļus, bet valsts vidas dienests gaida laboratorijas rezultātus par noplūdušo vielu bīstamību. Dāvids Freidenfelds, Viktorija Puškele, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.